Mēs esam šaušanas un modelēšanas studijā Fantāzija. Jā. Un skolotāja Zinta mums parādīs, ko tad šeit var izdarīt. Jā. Mēs varam daudz ko, bet tā kā tu esi atnākusi uz īsu brītiņu, jā, tad mēs parādīsim pašu ātrāko un pašu aktuālāko. Un tā kā ārā ir vēl AVS laiks un es ieraudzīju, ka tu atnāci bez cepures, jā, tad tev mājās būs šodien jādodās ar cepuri. Ar cepuri. Ar cepuri. Metens, jums ir cepures visām? Jā. Pašas uzšuvāt? Jā. Jā, nē. Ko jūs darat šeit? Es redzu, ka jums ir rokās dažādas lietas. Nu? Nu, parādat, kas jums ir? Nu, ko tu tā esi šeit tur izstāsti? Kas jau tas būs? Kas jau būs? Priekšauts, redzats. Mairīte ir izdomājusi, ka viņai vajag mājā kārtīgai saimniecei, vajag kārtīgi priekšauts. Taisnība? Jā, Mairītiņa gan arī mums svārkus ir ušūs un topiņu piedalījusies ir arī skatē Ziemassvēku, bet pagaidām viņa saka, ka viņai vajagot mājās kārtīgi priekšautiņu. Tas ir tur. Tā, Anda šodien. Šodien pabeidzu tādu jaciņu šūt ar āvēslēdzē, kur ir augšu piekļūšta piedurknes un vēl apakš tā kā platāk. Klau, tas izskatās sarežģīti. Tu droši var uzvilkt kopā un arī ar šo. Tev ļoti labi tās žaketīti izskatīsies, ja? Mēs rīkstam parādīt, ja? Atais vaļā. Ja? Un reku viņa var droši uzvilkt virsū. Un katrā ziņā tas būs daudz skaistāk vēl nekā. Un redzi, tu izliksi krādziņu ārpusē. Un tev būs pašai savs komplekts. Klau, tev ir tāda doma, ka tu kādreiz varētu kļūt par tādu kārtīgu stilisti, drēbes, pati šūt ne tikai sev, bet arī citiem. Pagājuši, kad mēs bijām ekskursijā uz Rīgas, tā kaut kāda skola, kur... Amatniecības vidusskola, jā. Kur šuva ar profesionālām šuvimašīnām, tādām lielām. Tad bija ienāca tāda doma prātā, ka varētu... Un kas mums šajā galda pusē bija? Šajā galda. Kas te ir? Man ir soma. Soma? Ko vēl tu esi uz šos iepriekš? Kleitu. Topiņu, svārki. Oho. Zinat, meitenes, man šeit jums pilns skaps ar pašu šūtām drēbēm, vai ne? Ir tā? Man nav pilns. Tev nav pilns? Nav pilns, ne. Nu, diezgan, tu jau varēsi. Un tās citi ir pirmklasnieces, jauņam bērni. Un tie vēl man iet bērndāzā. Tā kā, ja no mazuma, te šeit tā kā vairāk ir mazie šodien trāpījušies, ja? Bet, ja tādi sāk, es domāju, ka pēc tam viņi izauga ļoti, ļoti pils meitenes un profesionāli māk šūt, vai ne? Ir forši, vai ne? Ka no sākuma nemākam vispār ar šujmašīnu, un beigās mums aiziet ar šujmašīnu. Un es pati vēl speciāli tā daru, ka es pielieku lielās meitenes klātīm, mazajām meitenēm, lai viņām viņas saprot, lai tā kā motivācija būtu, kad es to varēšu, ja? Tur jau arī ir rekutēm. Samanta arī šo ir skaistu klēti, jā, te kā Londons, pilnīgs kaut kas no Londons. Un reku, mēs gribam arī pateikt tā, ka gadās jau arī kādreiz kāda kļūme, jā. Te, kur te mums metinājām ar overlock, mums ir tāda mašīna, jā, overlocks, kas skaisti apstrādā vīlītes. Redzi, lai viņas nebūtu tādas apružātas un nebūtu izstošas, tad mēs apstrādājam. Nu, un tā kā Samanta jau bija nākusi 4 mēneši, jā. Tas skolotāji atļāva Samantai pašai arī ar overlock bišķiņu pastrādāt. Nu, stāsts, kas notikās ar overlock? Es izkaisīju cauri. Jā, tas overlocks redz griežu maliņus un palika klātīm un iznāca mums caurums. Ar ko mēs izdarījām tagad? Mēs jau nevēģi. V-veida izgriezums mums nemaz nebija paredzēts, jā? Bet beigās mums ir V-veida izgriezums. Būs ļoti skaisti klēti man šeit, Samanta, vai ne? Būs, viņai ļoti patikās ar citu. Bet mums, man šķiet, ir laiks arī sākt ķerties pie šī jauduma, un es jau esmu saskatījusies uz to, kas te ir sanācis, un man jau ir palicis bail mazliet. Nē, nebaidies, būs izkārtībā. Pirmais, lai tu varētu sašūt cepurīti, tev ir jāizmēr pašai savas galvas izmērs. Paņem mērlēnu. Jā, nu, cik tev tur ir? Apmēram 57, 58. Jā, nu tas jau tagad būs jāizdala uz pusītēm. Labi. Tev būs tagad jāatliek no šīs te vīlītes uz šo pusīti. Nu, noņemam 1 cm no 28. Jā, būs līdz ar maliņu, jā. Un cik tad tev? Šī te pat arī tāpat izmēram, lai tur ir. Un tad tev jāuzliek ir augstums. Tā kā tu teici, ka tu gribēsi viņu tā, lai viņa bija bišķiņa brīva, jā? Tad tev no šīs te līnijas uz augšu jānoliek ir 50 cm. Tieši šeit. Jā, un reku būs ziepīti, jā? Jo mēs ar krītiņiem, ne, mēs strādājam ar ziepīti, lai vieglāk ir izmazgāt.
Bieži sanāk jums ārdīt meitenes kaut ko? Es saku, ka es vaļu. Kā ir šuvējiņš bez ārdīšanas, nav šuvējiņš? Vienā dienā es. Bet vieglāk ir šūt nekā ārdīt, vai ne? Vienā dienā sašūrā, vai es ārdīju vēl. Un beigās neko nebija izdarījis uz dienu, vai ne? Turpat vien bija. Bet tagad būs. Tagad ir ļoti skaisti. Ir kā, tu varētu arī sašūt, un tev būtu tā cepura tādiem kantainiem, ja? Uh-huh. Gabaliņiem. Bet nu, mēs tā kā bišķiņ, lai tev vairāk darbs un būtu bišķiņ sarežģītāk, mēs tev liksim tā, te noliksi savu plaukstu, ja? Jā. Nav jāmeklē ne burdā piegriezi nekā. Vienmēr smējos skolotājs pirkstiņiem, apgriežam apkārt uz vienu pusīti, pēc tam noliks uz otru pusīti un apgriezīs tur. Ja? Un tieši tāpat, ja? Jā. Meitenes, kā ir tad, kad jūs, piemēram, kaut ko šujat? Es redzēju, ka jūs šujat sev, bet jūs šujat arī kādam citam kādreiz kaut ko, ko var uzdāvināt? Es māsai. Māsai? Un ko tu māsai, piemēram, es šūsi? Svākas. Nu, redzīt, tādi ir tev skaisti, bet jā. Lai tev šujot neizslīdētu, jā, tad kuru meiteni iedos, ir, ko adatas pilventiņš ir. Adatas pilventiņš. Jā, mēs paņemsim adatas pilventiņu, tie arī meiteņu paši šūtie. Uh-huh. Un adatiņas sāksim ar taisnāko vīlu, paņemsim un šādā veidā ir pa gabaliņam saspraudīs. Un pēc tam līkumiņu, ja? Mhm, labi. Vienu pusi. Kamēr es spraušu, tikmēr mēs varētu aizsūtīt kādu dziesmu. Un dziesmas mēs varētu līdzīgi, kā jūs sūtat savus svārkus un dažādas dāvanas, māsām un varbūt pat draudzēm arī aizsūtīt kādam, kurš skatās. Tas varētu būt kā sveiciens un lai arī man tā jautrāk tās adatiņas spraužās. Nu, kurš vilks un teiks? Kura būs pirmā? Kam sūtīs? Nu, kuras? Vēl tādā, nu? Labi, zināt kā? Pirmo tu, un pēc tam tu labi? Jā. Nu, tā, kas tur ir rakstīts? Rock and Rolls is King Ballīšu orķestra. Ballīšu orķestra dziesma. Kam mēs viņu varētu aizsūtīt? Mēs viņu varētu aizsūtīt manai mammai, tāpēc kā viņa man arī palīdzēja šūt, un tāpēc es viņu gribu aizsūtīt. Labi, mammai, kura palīdz šūt, arī vajag kādu dziesmu. Listen everybody, let me tell you about a rock and roll. Oh, feel that rhythm that it's really got up in your soul. She said, come along with me to the land of make-believe. She said, Wham-a-lam-a-lam-a-lam, I'm a rock and roll is key. She loves the rock. Sameklēsim pareizu ciparu. Nu, tā te. Nu, tad sāksim, jā. Un šujam uz riņķītu apkārt. Nav pārāk tu malai? Nē, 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 ļoti labi, lai peciņi vienmēr iet gar maliņu. Paņems un uzspiedīs tev šīs podziņas, lai paši ir turpa atpakaļ, lai diedziņš nostiprinās uz leju. Tā tev uz leju, jā? Jā, peciņu uz augšu, adatiņa arī pats uz augšu. Un paliec vienkārši ne uz priekšu, lai paliek tā netais lielu caurumu. Pašai būs jāšoja rociņas ietur. Tā, un laižam atkal atceries adatiņu pa priekšu kā aiz leju. Adatiņu nolaižam. Prošdoši. Jā. Peciņu, peciņu. Un sākam šūt.
Un atkal varēja uzspiet turpā atpakaļ, lai tev diedziņš nostiprinās. Nu, re, un šī tagad ārā droši. Nu, ļoti jauki. Tu vari pats jau atkal peciņu, un re, kur pavēlkot. Tā, pagriez ar rociņu to lielo tur, polīti, redzi, cik brīvi sāk. Jā. Un, re, ko augšā šī mašīnām jaunajā visām ir nazīts, ja? Jā. Tā, nu, tā tavs darbs ir izlasīt adatiņas. Sanāca? Nu, tā kā kopā turēsies, vai ne? Es skatos, ka mums ir kleita. Kleita gan mums. Parādies, kā tev izskatās. Nu, viņš ir vēl tur jāpastrādās. Cik skaisti. Vai tu jau zini, ko tu viņi vilks? Jā, uz mammas draudzēm skāzām. Nu, uz mums viens pazīstam skāzām. Uz skāzām? Jā. Tas ļoti skaisti, vai ne? Mhm. Un ko tu vēl gribētu uzšot kādreiz? Ir kaut kāda tāda sapņu lieta, nu, jo šeit, ka kleita parasti meitenēm ir tā sapņu lieta, ko gribētos, nu tādu kā nevienai un tādu vislabāko, vai ne, kas tā ir? Ir kaut kas tāds sarežģīts, no kā tu baidītos, piemēram, šūt? Es baidītos šūt tādu kleitu ar daudz olāniem. Nu, tad jau tev pirmais tāds ir, un tad jāturpina tikai, vai ne? Un tā par to mazo caurumiņu, tev ir jādabūt caur tā cepurīte, re, ko iebāzām te rociņu, jā, paņemam aiz galvu. Ai, re, kur viena adata vēl ir. Adatu gan nevajag. Tā. Labi. Un velkam ārā. Reku aiz vienu galiņu un otru galiņu arī izvilksim, vai ne? Meitenes, kā jums šķiet, kam mēs varētu vēl to nākamo dziesmu aizsūtīt? Tu gribēji sūtīt kādu dziesmu, vai ne? Lūdzu. Nu, kas mums tur rakstīts? Smaids, gaina, gaina, fast. Smaids. Kam tu gribētu nosūtīt tādu dziesmu ar nosaukumu Smaids? Nu? Ir kāds skats, kurš mājās gaida tevi tagad varbūt? Vai kāds, kurš liek smaidīt? Tētim? Tētis māk šūt? Jā. Jā? Un ko tētis šuj? Būs tētim jā. Neko. Neko? Bet māk? Tas gan ir malacis, bet būtu jāšuj, vai ne? Paskaties, esmu izvilkusi savu cepuru uz otru pusi. Nu tad labi, lai skan dziesma un pēc tam turpinam darbu pie cepuras, vai ne? Vārdu teik daudz. Visai pasaulē, bet izmantošam mēs. Tikai nedaudz no aktiem. Jo baidāmies no savām sajūtām, tik ļoti patiesām. Lai gan vēlos tev teikt. Tavs smaids tik skaists un nemirstošs, ka paliek bail man pajautāt. Vai vēlies būt vēl tu, vāk vēl mazliet tu? Nav jājautā, vai iespējams uzreiz ir jāmīlēt. Tāpat vien, tāpat. No pirmā acu skatiena tik ļoti patiesā. Ja es vēlos tev teikt. Tavs smaids tik skaists un nemirstošs, ka paliek bail man pasjautāt. Vai vēlies būt vēl tu, vāk vēl mazliet tu vāk, tikai nedaudz. Vai fēlies būt vēl tu, māk vēl mazliet tuvāk, tikai nerauc. Tev saviem roku mājieniem ir viņa jādabū iekšā. Un redz, kā tu darīsi? Tu sameklēsi centru. Jā, tātad te veidā. Jā, un ieliks uz iekšu. Bet vienmēr skatāmies tā. Lai tur, kur tu ar to rociņu šuvi to vienu, lai paliek iekšpusītē, jā. Nu, re, cik skaisti. Tā, jā, bet te
tev būtu viducītī, vēl jāpiņem pa ar adatiņu un dietiņu jāpiediez no iekšpusītes. Zini, kāpēc? Lai viņa nenāk ārā. Lai viņa nenāk ārā, pilnīgi pareizi. Divas, trīs reizītes izšuju cauri, jā, un nostiprinu. Kāpēc jūs pats sākāt šūt? Kāpēc es pats sāku šūt? Nu, es esmu diezgan sena, netieši cik sena, un man ir vecāka māsa. Un vecākā māsa, ja kā jau agrāk bija, tagad vairs tā nav, bet nu, bieži tā bija. Sevišķi manā vecumā bija tā, ka nu, māsas mantas tiek jaudākai māsai, taisnīgi piekritīsiet. Un tad man tā kā arī pašai gribējās kaut ko mūžīgi pielabot. Nu, man krustmāte strādāja Adītavā, un tad viņa man tā kā to bija saskatījusies, ko viņa tur un kā viņa dara. Bet godīgi sakot, pēc skolas nemaz nebija doma. Kad es iešu kādreiz mācīties par šuvēju, bet nu tā sagadījās, jo tajā laikā tas pats, kas pašlaik notiekās, profesors skolas bija ļoti moderni. Un tā es nokļuvu ļoti, ļoti slavenajā naukšā 23. Profitehniskā sadzīves pakalpojuma darbinieku vidusskolā. Ļoti garš liels konkurss, tur bija konkurss uz atzīmēm. Tā, un šis darbiņš patikās, strādāja arī sadzīves pakalpojumus, nostrādāja. Un tad no manas bijušās skolotājas nāca piedāvājums strādāt kādreiz pionieru namā. Tāds. Nu, es domāju, kāpēc man neizmēģināt, jo man tur, ko es strādāju, tipogrāfijā, starp citu, kā es strādāju. Tur man bija pēcpusdienas brīvs, un es sāku. Un tad es pieķēros pie tās domas, kad es kādreiz man, kas skolā gāju, skolotāji, man klases audzinātāji teica, zini, tev jāmācās par skolotāju. Es teicu, ne mūža. Es nebūšu skolotāja. Un tad es varu teikt, nu, jau ir 26. Gads, kā es esmu skolotāja. Un tad, kad man ir pensionāties skolotāja pasākumi, kādreiz notieca skolotājs saka, nu, kā mūsu nemūžam. Un tāpēc es arī savām meitenēm vienmēr saku, nekad, nesaka, nekad. Un tagad būtu laiks tā kā piemērīt. Galvā, vai ne? Jā. Nu, tā? Jā. Nu, meitenes kā ir? Nu, smaki. Spogos mums arī un kabīna. Nu, jā. Es tā jūtu, ka viņa tā tīra okay ir. Tīra okay, un var arī dziļāk to droši, skaidrs. Jā. Vari arī, reku, atlocīt māliņu. Redzi, kā tu vari, te var arī kā puķi piesprauk, ja vajag, jā? Nu, meitenes, kā ir? Skāk, vai ne? Ļoti skaisti. Ļoti skaisti? Jā. Mēs laikam pēdējo dziesmu. Pēdējo dziesmu, tā būs tā man? Tā būs jums. Jā. Oh. Labi. Daļu. Ui, man jau uzsadāns asariņa acīs. Daļu ratu tirgotāji. Mēs sūtīsim mūsu mīļajiem vecākiem. Kur tie tādi daļratu tirgotāji? Nu? Mēs bijām daļratu tirgotāji. Kur tie tādi daļratu tirgotāji? Mēs bijām daļratu tirgotāji. Cits šālīti, tu vēl vari pavisam vienkārši, un tev ātrums būs komplekts. Tiek, ka būtībā tev tas pats 29, bet liec viņu tā kā pagaru, jo viņa diezgan plāna, ja? Saliksi tur pati, ja? Un tad tu varies arī pie tās griežamās mašīnas. Šita 29, nu liec šitā, lai viņa tev garāka.
paņemsi šo te, tagad kreiso pusī, tur, kur bija tā vīlīte, ja? Tagad pastrādāsim pie tikko tapušās šallas, vai ne? Kas man tagad jādara? Kreiso kāju pacels pedālīti, redzi? Pacelšu? Stingrāk, jā, redzi šito pedālīti. Op, spied, redzi? Stingrāk, dūšīgāk, vienmaizīt, jā. Un tagad liekam šito tā. Te. Labi. Reku. Aha, bet šitās skries ļoti ātri, jā. Pacel vēl reizi apakšām. Nu, redz, tagad tā, laižam lejā. Jā. Un te jāskatās vienmēr, lai nekas nav apakšā samuģinājies, jā. Jā. Un tā lēnītē spied uz jā, labo kāju. Noriņ, tur nespied neko. Lēnā? Ļoti lēnā. Pati jūtīs, ka iet ļoti, ļoti ātri šī višī. Oho! Kā te, jā. Lēnā, lēnā. Redz, cik ātri viņi grib spied. Tā, tur preci. Aizskrē. Nu, un tādu vēl pašu uz priekšu. Nobies. Jā, viņš tā aizsvēja. Nu, tagad šitā te, griez nostīm, šito te, ar vienkārši paņem to te. Un kur te griež? Nē, pedālīt, uzspied pedālīt. Oh, un aizgāju. Tā, tagad vēl slēgt ārā. Kā mēs slēdzam? Ar pogu? Labi. Nu, nē. Izslēdzās? Apgriežam liekos diegus. Šitos te abus. Šitos te abus, jā. Te? Tās labi mums īstas čēras nav kaut kāds. Nekas, mēģināsim ar šitām pašām, vai ne? Mēs jau nogriezām. Jā, kamēr nekas. Jā. Un tagad gatavs ir? Gatavs. Gatavs ir, kā tev šķiet? Jā, es griežu labo pusi. Tā esam modas skati? Jā. Jā? Velkam. Tā ir šalli man tagad. Jā, iepēc. Būs laba? Tā, nu, vienīt, kas tur ir. Jā. Iekšu. Šī man ir šalli. Un tā, man ir arī cepure. Jā. Skaisti, un to līniju var arī pagriezt otrādāk, tā lai viņu uz aizmuguru, un tad jau atkal viņa bišķi savādāk izskatīsies, un tur ir spoguls, var aiziet apstīt. Aizvien līdz spogulam, jā? Ore, man ir vesels kompakts, vai ne? Nu, var arī nocīmdus, bet tas tev ir garāks process. Paldies, ka jūs man iemācījāt, un tu, ka iemācīji strādāt ar overloku. Vai ne? Nora, bija labi būt skolotāji? Jā. Jā? Tu arī gribētu būt skolotāji šūšanai? Kādreiz? Vai ne? Un uzšot arī kādu lielu kruzaļotu kleitu? Vai ne? Man jau ir mājās bērnu šī mašīna rotēja lietas. Nora, bet ļoti labi, ka tu mācies arī uz īstajām, vai ne? Paldies, skolotāji! Jā.